Re, viss ēters ir te! Ekonomikas ministre Ilze Indriksone norādījusi, ka veidojot atbalsta programmas iedzīvotājiem energoresursu cenu pieauguma dēļ, varētu noteikt maksimālās cenu robežas siltumenerģijai un dabasgāzei, bet ne elektrībai. Atgādināsim, ka ministru prezidents Krišjāns Kariņš uzdevis atbildīgajām ministrijām līdz jūnija vidum iesniegt piedāvājumu par visaptverošu mērķētu pabalstu sistēmu. Šorīt uz interviju esam aicinājuši ekonomikas ministri Ilze Indriksone. Labrīt. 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 Ja, nu... Sveicam pirmo reizi pie mums rīt panorāmā. Jā. Nu, vasara pamazām ieskrienas, bet jums savā amatā tāds ieskriešanās laiks esošajā situācijā faktiski nav bijis paredzēts. Visus jau satrauc jautājumi par rudeni. Mūsu kolēģi panorāmā vēstīja, ka Inčukalna gāzes krātuvē gāzes būs teju par 40% mazāk nekā pērn. Kā šobrīd izskatās? Būs krīze, nebūs krīze? Kas varētu ļaut apgalvot, ka tik ļauni varbūt nebūs? Nu, apgalvot varētu tajā nozīmē, ka mēs darām visu iespējamo, lai tāda, kā saka, gāzes pietiekamība tiktu nodrošināta pienācīgā apmērā. Un šobrīd arī tūliņ pēc jūsu raidījuma tikšos ar Latvenergo pārstāvjiem, un viņi ziņos par to, kā veicies ir Klaipēdas termināla izsolēs 4. ceturksnim. Tā kā mēs darām visu iespējamo, lai tā nebūtu, bet nu, mēs, protams, esam vienotajā tirgu un savienoto trauku princips nodrošina, ja kādam trūks, tad nu, nav tā, ka mēs varam aizgriezt ciet to vadu un nedot. Tā kā, un arī otrādāk, ja mums trūks, tad mēs varam atkal cerēt uz to, ka no blakus esošām valstīm tiks sniegta šī palīdzība. Kādos termiņos, teiksim, nu, mums būs skaidrība vai tas viss notiek pēdējā brīdī operatīvi pēc situācijas, kā jūs sakāt, kuram trūks, tas ņem? Nu, skaidrība mums, ja mums vēl aizvien ir brīvs tirgus, tad skaidrība tādā nozīmē, ka mums viss ir sareģistrēts, kas kuram pieder un kas kam pienākās šobrīd nav. Un ja būs indikācijas un nepieciešamība noteikti kaut kāda ārkārtas režīma un, kā saka, krīzes situācija, tad noteikti tas būs savādāk, bet šobrīd mēs vēl aizvien esam brīvajā tirgu un mums ir tirgotāji, kas nodrošina šo pakalpojumu. Protams, mēs arī uzklausam gan pašvaldību bažas, ka šobrīd nav vienkārši nopirkt gāzi, gan arī uzņēmēji ir izteikuši pirmās, kā saka, savas bažas par to, ka viņi gatavojoties nākamajai sezonai, saka, kad situācija tirgu ir ļoti neskaidra. Un tas ir saprotams, jo visi cerēja uz kaut kādu pavērsienu lētākiem produktiem, tad šobrīd redzams, ka tā situācija neuzlabojas tieši arī cenas ziņā. Ja šī situācija ir tik neskaidra, ko tas pašvaldībām varētu nozīmēt? Nu, pašvaldībā mēs arī esam tikušies ar regulātoru pārstāvjiem, regulātoru vadītāju, un esam vienojušās, ka nepieciešams ir tāds, varētu teikt, arī informācijas apmaiņas seminārs vai tikšanās gan ar pašvaldību savienību, gan tieši visvairāk ar tām pašvaldībām, kam ir šī gāzes piegāde nepieciešama, ka jāmaina būtu pirkšanas veids. Noteikti nevar vairs pirkt kā senāk, nosakot garus termiņus, kuros ir jāfiksē cena tirgotājiem, jo viņi šobrīd cenu fiksē nu, dienu, tas jau ir daudz, reizēm šī cena tiek piedāvāta uz pāris stundām. Nu, līdz ar to pirkšana jāveic tā dinamiski, tieši tāpat, kāds šobrīd ir gāzes tirgus. Vai ekonomikas ministri ir gatavs scenārijam, ka ir iespējams gāzes deficīts? Jā, šādam scenārijam valsts vienmēr ir gatava un arī mums ir normatīvajos aktos regulējums, kā tas notiek, ja tāda situācija iestājas. Mums ir arī līgumi noslēgti vēl nesenā pagātnē ar kaimiņu valstīm Lietuvu un Igauniju, kas nodrošina šo te sadarbību krīzes situācijā, kad ir jāpiegādā gāze arī no kaimiņu valstīm, tā kā viss nepieciešamais ir sagatavots. Ja mēs runājam par Igauniju un Somijas šo sašķidrināto dabasgāzes terminālu Paldiskos, Latvijā ir svarīgi, lai līdz gada beigām varētu šis termināls sākt darbu. Tiesā Paldisku termināļa izveidē Latvijas ieguldījumu neprasa. Vai nu, tas ļauj cerēt, nu, vai tas apstiprina, vai jūs apstiprināt to, ka teiksim, tas nu, neietekmēs Latvijas iespēju saņemt gāzi tieši no Paldisku termināla? Šobrīd tas ir skaidrs, ka mēs visi vienoti, kā saka, nedalīsim šīs te iespējas, bet noteikti būs pieeja visām pusēm, kam gāze ir nepieciešama. Projekts paredz šobrīd viņu sniegtā informācija saka, ka paredz brīvu piekļuvi jaudām, ka netiks noteikti kaut kādi ierobežojumi, tāpēc mēs paļaujamies, ka galvenais arī mūsu viss atbalsts tam, lai Paldisku termināls sāktu darboties, kā vēl šobrīd tiek arī plānots šī gada nogalē. Mūsu pašu sašķidrinātās dabasgāzes termināļu būvniecības tālākais process kāds ir? Nu, šobrīd ir ekonomikas ministrija savu izvērtējumu pirmajai tādai tirgus, kā saka, iespēju izpētēji veikusi. Ir dokumentu ziņojums iesniegts ministru kabinetā un rīt tiks skatīts valdībā.
Lai mazinātu šo energonesēju cenu straujā pieauguma negatīvo ietekmi uz iedzīvotāju kopējo labklājību, mēs zinām, citās Eiropas valstīs, nu vismaz dažās, jau tiek dažādi pabalsti palielināti cenu pieauguma, nu tām visvairākas skartajām sociālajām grupām, nu teiksim, atsevišķi tiešām izdalot, kam tas visvairāk nepieciešams. Kādi ir tie mehānismi pie mums, nu, kas mazinās šo te straujo cenu pieaugumu? Nu, tieši enerģētikas nozares cenu pieaugumu vislabāk var mazināt vai pareizāk sakot, lai neizjustu tās iedzīvotāju grupas, kam ir visgrūtāk. Tas ir mājokļu pabalsts, kas būtu jāpaplašina un šobrīd labklājības ministrija strādā pie piedāvājuma, ko es ceru arī tuvākajās dienās ieraudzīt. Tas būtu tas mērķētākais veids, kā palīdzēt, bet ja vēlamies palīdzēt jau plašākai iedzīvotāju kategorijai un īpaši jāvērtē tas, nu varētu teikt, ļoti, ļoti straujais atkal cenu kāpums gāzei un līdz ar to arī ietekmi gan uz mājsaimniecību tarifiem, kas ir šie saistītie lietotāji, gan arī uz tām mājsaimniecībām, kam ir centrālā siltumapgāde ar gāzi, tad tur noteikti mēs arī esam, kā saka, procesā gatavojam priekšlikumus kompensē daļēji šo te maksimālo sadārdzinājumu augšgalu, lai tādā veidā faktiski ar nelielu un mazu birokrātijas procedūru jau caur pakalpojumu sniedzēju iedzīvotājiem palīdzētu to sekt. Daži piemēri Vācija pazemina sabiedriskā transporta biļešu cenas un degvielas nodokļus apvienotajā karalistē. Visas mājsaimniecības oktobrī saņēmis vienreizēju 400 mārciņu atlaidu apkuras rēķinam. Vai kaut kas līdzīgs varētu būt? Šobrīd nav par to runāt, šobrīd ir vienošanās par mērķētu atbalstu, bet noteikti mēs arī šodien tiekamies enerģētiskās drošības darba grupā, kur arī ir sagatavota informācija par visiem dažādiem mehānismiem atbalstiem, ko kaimiņu valsts vai arī Eiropas valsts kā Vācija piedāvā, un noteikti šo informāciju sniegsim visiem sadarbības kolēģiem, lai ir ko vērtēt un par ko domāt. Jā, mērķētas pabalsts mēs izdarām ļoti daudz, bet jūs konkrēti, kas ir tas mērķētais no jūsu skatu punkta, kam jābūt? Mērķētais pabalsts būtu tām mājsaimniecībām viss mājsaimniecības pēc ienākumiem sadalās tādās, kas saka, kvintilēs ienākumos piecās daļās, tad principā tās pirmās trīs kvintils, kas ir apmēram 60% no mājsaimniecībām, būtu tās, kam būtu droši vien jāsniedz pabalsts, jo varētu teikt, trešajā kvintilē ienākumu uz vienu mājsaimniecības locekli ir nu, starp 500 un 600 eiro, kas šīs dienas dzīves dārdzībā nav daudz. 60%? 60% no mājsaimniecībām, jā. Cik saulaicīgi varētu būt, vai jūsuprāt, cik saulaicīgiem būtu jābūt nu, kaut vai šiem lēmumiem par tiem mērķētajiem pabalstiem, jo skaidrs, nu, ka būs faktiskā situācija, nu, lai nav tā, ka cilvēkiem jau ir piemēram 3 mēnešos izveidojušies parādi, nu, un tad viņiem nāk tas atbalsts, kas jau to ķēdīti ir tā kā patinis tālāk uz priekšu. Vai valdībā ir kaut kādi jau bijuši sarunas par to, ka, nu, teiksim, nezinu, septembrī tā situācija, oktobrī mums reāli skars, augustā mēs jau zināsim par šiem pabalstiem. Šobrīd vienošanās ir, ka līdz septembrim jābūt skaidrībai, bet es domāju, ka tai pirmai skaidrībai ir jau jābūt faktiski jūlijā, lai varētu sagatavot tīri, varētu teikt, visus dokumentāciju nepieciešamās darbības. Un arī, ja tas ir mājokļu pabalsta izmaiņas, tad pašvaldībām noteikti arī jāapzinās tas risks, ka ļoti daudz cilvēku vērsīsies pēc mājokļu pabalsta. Tas nebūs vairs tas, kas bija iepriekšējā sezonā. Un līdz ar to arī sociālo dienestu kapacitāte vai arī šos te, varētu teikt, dažādu datu bāzu informācijas pieejamība ir jāuzlabo. Ministra prezidents Krišjāns Kariņš, mēs jau minējām uzdevus atbildīgajām ministriem līdz jūnija vidum iesniegt šo teiksim, piedāvājumu par visaptvarošu mērķētu pabalstu sistēmu. Jūnija vidus jau faktiski nākamnedēļ jāsaka, kā tālāk koalīcijas spēs vienoties šajā jautājumā, kā jūs redzat? Es domāju, būs ļoti karstas diskusijas noteikti, jo labklājības ministrija noteikti prasīs no viņu puses maksimālo iespējamo un droši vien finanšu ministrija kā vienmēr vērtēs, cik tas ir mērķēt un cik tas ir pamatot un kādas ir mūsu reālās iespējas. Bet, nu, manuprāt, labā ziņa ir tā, ka tas pats iedzīvotāja ienākuma nodoklis, kā saka, pildās labi, man nav pēdējie dati, kā ir ar citiem nodokļiem, tā kā es redzu iespēju, ka reizē tas cenu kāpums jau arī nu, tā, uz cenu rēķina arī palielina valsts ienākumus, tā kā es domāju, nepieciešamais atbalsts noteikti ir jāsniedz un mērķēt. Eiropas komisijas izstrādātajā šī gada ziņojumā par Latviju teikts, ka Latvijas ekonomika ir labi pārcietusi COVID-19 krīzi, tomēr Krievijas iebrukums Ukrainā, protams, pasliktinājis atveļsaļošanās perspektīvas. Sekojot līdzi šai te karadarbības gaitai un to, kā tas ietekmē Latvijas ekonomiku, kā jūs saredzat tās iespējas, teiksim, atjaunot uzņēmējiem šīs te dažādās piegāžu ķēdes pārorientēt eksporta tirgus? Ko gaidīt turpinājumā uzņēmējiem šajā perspektīvā? Un ar ekonomikai kopumā. Jā.
Es domāju, ka mūsu uzņēmēji ir pierādījuši, ka viņi ļoti labi spēj reaģēt un pārkārtoties. Un arī šobrīd, tiekoties ar uzņēmējiem, mēs vairāk jautājumus saņemam tieši par energoresursiem un šīm problēmām. Šīs piegāžu ķēdes viņi kārto un jau no faktiski pirmās kara dienas Latvijas investīcija attīstības aģentūra arī palīdz uzņēmējiem. Vairāk simt uzņēmēji ir vērsušies pēc palīdzības. Mums arī konkurētspējas programma ir paplašināta, kas tieši nodrošina atbalstu. Gan jaunu tirgus izpētēm, apguvēju jaunu produktu, kā saka, reģistrēšanai dažādos tirgos. Tā kā viss darbības tiek veikts. Bet kopumā ekonomikā, es domāju, ka mums ir jāparedz, ka vēl tās svārstības būs, kamēr vien karš Ukrainā turpināsies. Tad katrs paziņojums vai katra kaut kāda indikācija, kas norāda uz izmaiņām, atkal ievieš jaunas, kā saka, izmaiņas gan cenās, gan resursu plūsmās un pieejamībā, tā kā mums ir jābūt reaģēt spējīgiem, bet es domāju, ka mūsu uzņēmēji izgājuši cauri ir pēdējos 30 gados tik daudz pārmaiņām, ka viņi ir daudz gatavāki šādām krīzēm nekā varbūt vairums rietumvalstu, kā saka, tās, kas ir Eiropas otrā pusē un gadu desmitiem nav piedzīvojuši tādas izmaiņas. Kad stājāties amatā, tad izskanēja versija, ka Jānis Itenbergs, bijušais ekonomikas ministrs, varētu būt jūsu parlamentārais sekretārs. Iepriekš jūs bijāt šajā amatā. Itenbergs gan ir atteicies kļūt par ekonomikas ministrijas parlamentāro sekretāri. Meklējam joprojām turpinās ar parlamentāro sekretāru. Nē, parlamentārais sekretārs šodien tiks publiski, kā saka, stādīts priekšā un paziņots un ir atrasts. Šodien tātad? Jā. Nu ko, gaidīsim līdzi un paldies par sarunu un lai veiksmīgs darba cēliens turpmāk. Paldies jums par sarunu. Paldies. Ekonomikas ministri Ilze Indriksone šorīt.